Sākot ar Lāčplēša dienu līdz pat Latvijas dzimšanas dienai, mūsu valstī ir patriotu nedēļa. Cilvēki, kas dien Nacionālais bruņoto spēkos, kadeti un instruktori, ir īsteni Latvijas patrioti. Sveicināti kadeti! Latvijas Nacionālā aizsardzības akadēmija ir akreditēta valsts augstākās izglītības un zinātnes iestāde, kuras mērķis ir sagatavot profesionāli izglītotus Nacionālo bruņoto spēku virsniekus, militāro vienību līderus ar augstu pienākuma apziņu, kuri spēj uzņemties atbildību un sekmīgi vadīt militārās vienības valsts aizsardzības un drošības interesēs. Cik es sevi atceros, jau man ieinteresēja viss militārais no bērnības, un es arī gribēju saistīt savu darbu kādu aktīvu, aktīvām nodarbošanām, ja tas nebūtu pārsvarā papīru darbs. Līdz ar to nolēmu bruņotie spēki atbilst maniem izvēlētajiem standartiem, ko es vēlos sasniegt dzīvē. Un tad es ieņemu šo mērķi galvā un uz to arī gāju. Pats es studēju sauszemes spēkos, jo tas man ir tuvāk sirdī. Tas ir iekšā sirdī, teiksim tā. Latvijas profesionāla armija vajadzīga tāpēc, kad lai iedzīvotāji zina, ka viņiem kad stāvies kāds aiz muguras un varēs par viņiem parūpēties, ja būs nepieciešamība. Priekšrocības dienējot armijā ir daudz, sākot jau ar sociālām garantijām, tad stabilu atalgojumu, bet priekš manis personīgi lielākais iegūmas bija tas, kad es jūtu, kā izaug mana personība. Aizsardzības akadēmijā mēs strādājam kopā ar pieredzējušiem instruktoriem un virsniekiem, tad viņi liek mums izprast un saprast, kā tad notiek darbs šajā struktūrā. Tad sākotnēji mēs apgūstam individuālā līmenī, tas ir pats pamats, tad maskēšanās, pārdošanās veidi, tas viss notiek pamata apmācības kursā. Tad mēs tālāk jau integrējamies iekšā nodaļās, vados un tad jau apgūstam jau tad nākošos soļus. Ja ir vēlme, tad to vajag īstenot, vajag sakot tam, ko saka iekšējā balss, tā teikt. Man to teica iekšējā balss, es atnācu, man te patīk, es nevaru iedomāties savu dzīvi citur. Noteikti es aicinātu nenobīties, jo arī man pašam tas bija kā izaicinājums un tas bija tiešām kas nezināms, kas jauns. Jautājām jauniem cilvēkiem, ko priekš viņiem nozīmē vārdi kalpot Latvijai. Kļūt pa savu labāko versiju, lai pēc tam es varu pataisīt pat kādu citu cilvēku pa viņa labāko versiju, vai ir palīdzēt viņam kļūt pa viņa labāko versiju, jau zinot līdzīgu ceļu, kā var tikt līdz tam mērķim. Kalpot Latvijai priekš manis tas nozīmē, tā ir goda lieta. Tas ir, manuprāt, liels pagodinājums, ka tu, tieši tu būsi tas, kurš aizstāvēs tautu un savu valsti. Tas būs tiešām nepieciešams.